Sveiki visiem, tā ir Mito. Ir mazliet brīvs laiks parādījies, tad vajag uzbraukt vienu braucienu ar ETS 2 simulatorā. Man bija ļoti liela cerība, ka beidzot mēs tiksim projām no Lietuvas dienvidu virzienā uz Poliju, bet nu, ar kravām ir tā, ka nav nevienas pašas kravas uz Poliju. Tad sakrīgākais, interesantākais, ko es atradu no piedāvātajām kravām, ko mēs varam paņemt vest, ir motocikli, un mums ir jābrauc uz Daugavpili. Nu, vismaz kaut kas. Esam tikuši projām no Lietuvas, diezgan atgriezušies atpakaļ Latvijā, bet nu, arī tas dar 3,5 stundas līdz nākamajai atpūtas pauzē. Nu, tīri teorētiski vajadzētu būt karjeras to braukšanas stilu pārsniedzot ātrumu, ka mēs paspēsim kravu piegādāt līdz atpūtas pauzē. Brauksim, skatīsimies, kas un ko un kā. Kā jums šajā varen karstajā laikā? Visi iztur, visi ir forši, visi kārtībā. No vienas puses ir baigi grūti. Nav darbā baigi viegli šādā karstumā strādāt. Bet katrā ziņā reāli priecē par to, ka ir mums vasara pilnā sparā. Pat teikt, ka stipri karstāk nekā ierasts un pierasts Latvijā. Bet nu, forši. Foršāk nekā, ja nezinu, mums tur būtu kārtējā kaut kāda vēsā vasara vai lietainā, nedodieniņ. Lietu vajag. Un es reāli domāju, ka pēc visu šķiet lielā karstuma būs baigais gāziens vai arī kārtējā reizē vienkārši diezgan lietainas dienas viena pēc otras. Bet nu, tad jau redzēs, kas un kā būs. Ja nu, laikziņas kā arī sola, ka būs struntīgāks laiks. Bet nu, tām laikziņām beidzamajā laikā tā kā reāli ar bitēm nevar neko saprast un neko paredzēt. Sola vienu un reāli ir kaut kas pilnīgi cits. Nu, tad jau skatīsies, vai piepildīsies laika prognozes arī par sliktāku laiku vai nē. No vienas puses negribētu, lai tā notiek, bet no kaut kādu lietutiņu vajag. Un izskatās, ka kolēģis priekšā otru drusītiņu sēņo. Nedrīkst to apdzīt, bet nu, piedodiet, braļļukas, nav mums te baigi laika kavēties. Jāpaspēj, lai čuču muižai aizvest krava. Sarunājos es te par lietu, vai nu būs mums realitātē lietas vai nebūs. Nu, spēle izdomāja, ka vajag iedot lietai no laiku. Ok, pabrauksim pa lietutiņu. Rītīgi nomācies. Tumšais. 12 pa dienu, bet sajūta tāda, ka mēs kaut kur
vēlu vakarā jau braukātos. Brāļi Igauni arī. Nu, brāļi Igauni. Tā kā izskatījās, ka tā kreisā josla aizbrauca. Nepatīk jau man šitie tie joki par Igauniem reāli novecojuši un tamlīdzīgi, bet šitais laikam lēnīgais brālis Igauns bija. Krāva tik smaga ir, ka smagais neiet uz priekšu, vai kas mums tur ir. Nu, it kā 15 tonnas, nu labi, okei. Kā nav jau tik traki, bet nu jūtās. Jūtās tas svars. Būtu forši uztaisīt smagajiem apgraidi, bet nu pats līmeņi nekāds beigos. Uzlabojums vēl nevar dabūt. Vajadzētu ar šito te brīnumaino auto vēl kādu laiku pabraukt, sapelnīt kaut kādu naudu un skatīties tālāk. Iepirks nākamo smago un tad jau šito dosim šoferim kaut kādam, ko pieņems darbā. Vienīgais tām darbā iekārtošanas aģentūrām, kas neesmu baigi daudz neko atklājis, tā kā nebūs baigā izvēle par to, ko paņem darbā, bet tad jau manīs laika gaitā. Žikinātori. Kaut kāda degviela ir, šitā braucienam pietiks. Es esmu, ka Daugavpilī vajadzēs uzpildīties. Ne štrumtu neredzu, bet man liekas, ka te vajag kaut ko dzīt riņķī. Tikai lūdzu neizdomā griezties to. Kas tu tāds vispār esi? Jā, žāviņa, tu. Vēl drosku. Tātad, ja pirmā žāva, pusotru stundu līdz atpūtas pauzē, nu mums ceļā esot jāpavada pusotru stundu.
Nu, tad principā tā vien arī būs. Man tikai liekas, ka mēs esam ietrāpījuši jau Latvijā. Kaut kā nemanīju zīmes par to, ka tā, bet okei. Okay. Bet atlikušajiem kilometriem līdz galamērķim arī ir baigā aizdevuma, ka tas tā varētu būt. Bet okei. Okay. Tām nav baigās nozīmes šajā gadījumā. Uztaisīsim fiksu šitam tad bildi pie tilta. Tilts forši izskatās. Kā būs labi? Nē, braucam tālāk. Piedodiet, piedodiet, piedodiet. Šeit tik nesmuki negribēju darīt, bet nu... Sanāca. Jā, jā, tu man te beidz čīkstēt, ka tu esi noguris. Tūlīt aizbīs kravu, varēsi iet gulēt. Nu, 42 minūtes vēl ir. Nu, uzvedās tā, ka es būtu 42 minūtes pārbraucis, zini. Nu, vai nomierināsies? Labi, es tikai ceru, ka kaut kas tur tomēr būs. Kaut kāda vieta, kur aizbraukt gulēt.
kā vienmēr pēdējais Luxfors pirms gala punkta un sarkanais. Nu. Trambolī. Nebūtu bijis beglavais brauciena noslēgums sasveicināties ar Trambuli. Bet ok. Un ko, mocieši arī atvesti, varbūt tās kā perikupiem, grūti pateikt, un ko, transports no Lietuvas, varbūt arī, ka ietrāpījām uz perikupiem. Galvenais, ka laikam sakarīgi samaksāja par krabu, tā kā viss kārtībā. Labi, aizsūtīju šoferi pagulēt, un tad jāskatīsimies, kuriem mums izdosies nākamajā braucienā no Daugavpils doties. Čau, čau visiem, līdz nākamajai reizei.